Jūdas vēstuļe. Jūda, Jēzus Kristus kalps un Jēkaba brālis, visiem aicinātajiem, kas Dievā Tēvā ir mīlēti un saglabāti Jēzū Kristū. Lai žēlsirdība, miers un mīlestība jums ir pārpilnībā. Mīļotie, tā kā es ļoti vēlējos rakstīt jums par mūsu kopējo pestīšanu, man bija nepieciešams uzrakstīt jums pamudinājumu neatlaidīgi tiekties pēc ticības, kas reizi par visām reizēm nodotas svētajiem. Pie mums ir ielavījušies daži cilvēki, kas jau izsenis ir nolemti tiesai, kas paredzēta bezdieviem, kas Dieva žēlastību ir apmainījuši pret izlaidību un noliec vienīgo valdnieku, mūsu kungu Jēzu Kristu. Es gribu atgādināt jums to, ko jau zināt, ka kungs izvedā Izraēļa tautu no Ēģiptes zemes, bet pēc tam tos, kas neticēja, pazudināja. Arī eņģeļus, kas savu augsto stāvokli nesaglabāja, bet pameta savus mājokļus, viņš ir paturējis lielās dienas tiesai, tumsā un mūžīgās važās ieslēgtus. Tāpat kā Sodomu un Gomoru un citas apkārtējās pilsētas, kas arī kritušas netiklībā un nodevušās pretdabīgām iekārēm, tās ir palikušas par piemēru mūžīgās uguns tiesai. Tāpat arī šie sapņotāji apgāna miesu, atmet kunga diženumu un zaimo godības eņģeļus. Pat erceņģelis Mihaels strīdā ar velnu par Mozu smirušo miesu, neuzdrošinājās spriest nievājošu tiesu, bet teica, lai tevi soda kungs. Bet šie cilvēki zaimo to, ko nezina, un ko tie dabiskā ceļā zina, kā mēmi kustoņi, tas tos ved pazušanā. Vai viņiem, jo viņi ir sākuši iet kaina ceļu, peļņas dzīti viņi ir aizvilināti Bileāma maldos un iet bojā Koras dumpī. Viņi ir kauna traipi jūsu mīlestības mielastos, bezkaunīgi tos svinot kopā ar jums. Viņi gana paši sevi, viņi ir vēju dzīti bezlietu smākoni, kā koki vēlā rudenī, divtik miruši, bez augļiem un bez saknēm. Viņi ir kā trakojoši viļņi jūrā, un viņu kauns šļācās augšup kā putas. Viņi ir kā klīstošās zvaigznes. Viņiem Dievs paredzējis visdziļāko tumsu uz mūžiem. Hanoks, kas bija 7. Paaudzē pēc Adama, pravietoja. Redzi, nāk kungs ar savu svēto eņģeļu pulkiem spriest tiesu visiem, un atmaskot visas dvēseles, ceļot gaismā viņu bezdievīgos darbus, ko tās grēkojušas, un visus nejaukos vārdus, ko šie bezdievīgie grēcinieki ir runājuši pret viņu. Šie cilvēki ir nīgri kurnētāji, kas tiecas dzīvot pēc savām iekārēm. Viņu mutes pilnas, uzpūtīgas lielības, un viņi lišķīgi glaimo peļņas dēļ. Bet jūs, mīļotie, atcerieties, ko runāja mūsu kunga Jēzus Kristus apustuļi. Viņi mēca jums teikt, pēdējā laikā būs zaimotāji, smējēji, kas dzīvos pēc savām bezdievīgajām iegribām. Viņi ir tie, kas rada šķelšanos, miesīgi cilvēki, kuriem nav gara. Bet jūs, mīļotie, uzceļiet sevi kā namu savas ticības svētumā un svētajā garā lūgdamies, saglabājiet sevi Dieva mīlestībā un gaidiet mūsu kunga Jēzus Kristus apžēlošanu uz mūžīgo dzīvību. Esiet žēlīgi pret tiem, kas šaubās.
citus glābiet, izraujiet tos no uguns, par citiem apžēlojieties ar baidēm, pilni riebuma pret viņu miesas aptraipītām drēbēm. Bet viņam, kas jūs spēj pasargāt no klupšanas un nostādīt jūs līksmībā savas godības priekšā bezvainīgus, vienīgajam Dievam, mūsu glābējam, caur mūsu kungu Jēzu Kristu, lai ir slava, dižums, vara un varenība pirms laiku laikiem, tagad un mūžu mūžos. Āmen.